bet te patīk sēdēt uz mīkstām ebelēm, satraukties par to, ko rāda ekrāns. No darba atnāk virs un saka, es biju tur ārā, tur nekā tāda nav, ko tu vari ņemties, labāk alsim plānus. Viņiem pieder tik daudz kopīgu lietu, dzīvoklis, divans un kaut kāds ar usino brīnums, ka viņi joprojām turas kopā. No rīta pamostas vīrs, iziet ārā klusi, paskatās atpakaļ, ierauga viņa smiegaino seju logā, miegaino seju logā. Elizabete, paņem rokai piemērotu pulti, ieslēdz TV kādu laiku vārtās gultā. Dons Pedroza pamet Nīnio, viņa raud un prats Mendozo, ak tu Nīnie, muļķi, muļķi, muļķi. Elizabete jau kuro dienu virtuvē piparu skaisa, viņa taisa vīram vakariņā šķilī. Uz galda tekila stāv šī diena, tomēr ir skaista sieva, pa katlu maisās un dziet par savu rūkto dzīvi, rūkto dzīvi, yeah. Come on, baby, light my fire. Come on, baby, light my fire. Try to set a night on fire. Try to set a night.